Re, viss ēters ir te! Seniori vecāki par 70 gadiem, kā arī cilvēki ar kustību traucējumiem, var pieteikties vakcinācijai mājās. Līdz pērnā gada beigām šis pakalpojums izmantots 21 tūkstoti reižu. Un, lai gan vakcinētāji visbiežāk soli ierasties divu nedēļu laikā, daži seniori sūdzas, ka pašlaik mājas vakcinācija jāgaida krietni ilgāk. Un par to plašāk Zanda Ozola balode. Gaidai Akermanai ir 85 gadi. Viņa stāsta, ka pārvietojas ar grūtībām, bet ziemas laikā nespēr no mājas ne soli, jo baidās nokrist. Tāpēc pieteikusies balst vakcinācijai mājās. Akermanis kundze potēta ar vienu Janssen vakcīnu pirms 6 mēnešiem. Ir ļoti jauka dakterīte atbrauca. Tas bija 5. jūlijs. No sākuma jau mums arī tās smadzenes skaloja. Teica, ka viena, ka te vairāk nevajag, bet beigās jau atkal izrādījās, ka tā ir tā pati vārgākā, nevērtīgākā. Par to, ka Janssen vakcīna jau dažus mēnešus pēc vakcinācijas zaudēja iedarbīgumu, runāts vairāk kārt, un tieši šīs vakcīnas saņēmējus mediķi īpaši aicina doties pēc balsta vakcīnas jau divus mēnešus pēc Janssen potes. Akermanis kundzei pagājuši jau pilni 6 mēneši. Viņa stāsta, ka labu laiku centusies sarunāt vakcināciju mājās. Novembrī kaut kur, jā. Ir zvanīts entās reizes. Tikai tas ir viss bez panākumiem un negrib vairāk ne zvanīt, ne runāt, bet tomēr es to poti gribētu. Es nekur aiziet arī nevaru. Tā man jāmeklē takses, tā man jāmeklē cilvēks, kas man brauc līdzi. Vakcinācijas projekta nodaļā stāsta, ka minētās kundzes zvanus atrod no decembra sākuma. Vakcinācijas veicējas sarakstu, kurā minēts Akermanis kundzes uzvārds no Nacionālā veselības dienesta, saņēmuši 10. decembrī. Parasti gaidīšanas laiks mājas vakcinācijai esot 2 nedēļas. Viens no iemesliem, kāpēc šobrīd mājas vakcinācija kādam jāgaida ilgāk, varētu būt svētku laiks, kas iekavējas mājas vakcinācijas procesu. Pašlaik esot arī liels pieprasījums. Nedēļā tiek saņemti 3 līdz 400 pieprasījumu, lai pieteiktos vakcinācijai mājās. Īpaši tas kļuva pieprasīts oktobrī, novembrī, kad sākās intensīvāka seniora aicināšana uz vakcinēšanos. Tāpat arī šobrīd ir ļoti, ļoti liela daļa cilvēku vēlas saņemt mājas vakcinācijas kārtībā arī šo savu balstu vakcīnu. Līdz ar to šis pakalpojums ir tiešām pieprasīts un vakcinētājiem ir ļoti jāorganizē savi resursi. Gaidīšanas laiks kopš pieteikumu parasti esot 2 nedēļas. To iepriekš apstiprinājuši arī citi mājas vakcinācijas saņēmēji un viņu pieteicēji. Aptuveni 2 nedēļas. Līdzīgu gaidīšanas laiku arī pašlaik sola zvanot pa tālruņu numuru 8989. Labdien, es vēlos pieteikt radinieci balsta vakcīnai 3. potei mājas vizīti. 2 nedēļu laikā ar sazināsies vakcinācijas centra zvanot, un tad jūs precizēsiet to laiku, kad tieši viņi atbrauks. Piebildīšu, ka vakcinācijai dzīves vietā var pieteikties personas ar kustību traucējumiem un cilvēki, kas pārsnieguši 70 gadu slieksni, kā arī gadījumos, ka cilvēks objektīvu iemeslu dēļ pats nevar ierasties saņemt poti. Pieprasījuma dēļ pieteikušos šķirojot un priekšroka ātrākai mājas vizītei tiekot dota tiem, kas nav saņēmuši vēl nevienu poti. Sižeta tapšanas laikā arī Akermanis kundze saņēmusi solīto zvanu, vakcinētājs pie viņas solīs ierasties šajā piektdienā. Zanda Ozola, Balodē, Garskova, Ļevskis, Latvijas.